Kāpēc, Kādeļa, kāpēc tu to dari? Kāpēc montē, kāpēc centies? Vai tu tici, ka tev ir talants vairāk nekā citiem, vairāk nekā let's playeriem? Vai vari man pateikt, kas tas ir? Vai tu pat zini, vai tas ir apskats, vai beauty blogs, varbūt pranki, vai tie būtu sociāli eksperimenti, ilūzijas, Kādeļa kungs, fantāzijas kaprīze, pagaidu idejas netalantīga cilvēka fantāzijai, cenšoties nopelnīt slavu ar skatījumiem un laikiem, un visi no tiem ir neīsti kā pats YouTube, lai gan tikai skolnieka prāts spēj izdomāt 10 nevajadzīgus lifehackus. Tev jāspēj to redzēt, Kādeļa kungs. Tev tas tagad jāzina, tu nevari uztaisīt labu video. Nav vērts censties. Kāpēc, Kādeļa kungs? Kāpēc tu pūlies? Mākslas darbi nerodas vienā reizē. Kad Uvis sevi nolēma nosaukt par režisoru un savus veikumus par filmām, tā bija māksla, taču tu, Lumieri, nožēlo, kā ir radījuši saprašanu kā filma. Klausies, nemaz nav tik slikti, mēs būtu sliktāk. Tu pats scenāriju izdomāji pēdējā mirklī un reizes 3 pārakstīji sēžot uz poda. Par ko mēs vispār varam runāt? Labi, apstīsimies. Aiziet, uz priekšu. Pieņemsim, sākums normāls. Pat līkrošanais 3D izskatās ciešams, ar izdurtām acīm. Bet nevarētu ko, kādu tortas ekspertu nolagot vismaz, vai? Man pašam sameloja par torti. Esmu godīgs, nevaru citiem melot. Vismaz kaut kāds princips tev ir. How is your business going right now at the Unicon 2017? I think it's going pretty good. There's a lot of people walking around and everyone's having fun, so everyone wants to make memories and like buy something to memorize it probably. So we're doing pretty great, yeah. What about the pop-up figurines? Are they very popular here or not? Yeah, we had to bring a new batch of them so we would have actually what to sell. Because yesterday we didn't have figurines to sell, so today we brought in some new ones that maybe were really popular yesterday. So we're trying to keep the shelves full, but at the same time we just don't have that much in stock. So, but they're pretty popular. Yeah. Okay. Another question about the Harry Potter books. Will they be available for purchase in your shops or just in here? Yeah, these special editions. All of these books, including the special editions, they're all available in our stores. Maybe not all of them, but most of them do have special editions and box sets of the whole series, and even the 8th book and some of the smaller ones. So yeah, all the books that you can see here are available at our store. So if you don't have a chance to buy them now, you can always come and check us out at our shop, and just get them there or order them at our shop. Well, I noticed that this year, there are a lot less books than as I said last year. So why books aren't the main, the object in this? This year we're mainly focusing on mangas and on comic books, and a little bit more on pop figurines, not on books. And it's pretty hard to transport them to because they're a little bit heavier and you can't transport as much as you want. So it's easier to collect like a box of comic books than it is of books, because books are thicker and they are heavier. But maybe next year, if we see that books are actually a bestseller, then we will probably make it one of our main things to bring. Okay, thank you very much. You're welcome. So I heard that you have a video blog about old PC. Yep. Stuff. So I would like to know how your business is going. It's not a business, it's a hobby. I don't earn any money, I only lose it, and a lot. My blog is not a main product of my
hobby. So my goal was to organize this LAN party on Unicon, and blog was accidental byproduct because Apple released a new application called Clips, and it had very nice and easy workflow for vlogging. And in about a week of trying to do daily vlogs, I found my own style, and a lot of people liked it, and I continued doing it. It was actually a lot of work to organize this, and I tried to make an interesting content out of all the problems I have with these computers. And did somebody invested and helped you to organize this project? These computers and parts for them were donated by around 30 people. It was slow in the beginning. I had to go around my friends and ask them if they have any old PCs or parts lying around. But when I started vlogging, people found my page and an Instagram account. They started messaging me, come pick up my one PC, I have two PC, I have spare monitor. And vlog actually helped me collect more hardware to build more PCs for this event. I see you, I feel you, that is how I know you. Go on, far across the distance and spaces between us, you have come to show you. Go on, near Leroy Dragons! I saw you on stage and I saw that you are competing for the Aero cosplay competition. Well, I do, technically, yeah. It's when you send the application, it's literally a question: do you want to be in a Euro cosplay? And yes, no. So it's not exactly a big deal. You can just sign. And there's a rule that even if you don't go to the Euro cosplay in London, you can still win something in the other competition. So it's not. I'm not aiming to go there. It's just something that I did because why not? Okay, so another question. How long did it take for you to make this costume? I started back in May, so it's about 3 months, but it's not full time. I did it after work. Some days I didn't work. Some days I worked for like 6 hours. So on and off, 3 months. Yeah. Another question is maybe a very popular question, but is there any kind of character you wouldn't want to cosplay at all? Wouldn't want to. Yes. Well, I probably wouldn't want to cosplay like teenagers from cartoons or popular anime because I'm not a teenager anymore. I have a beard. You can't really, well, you can't see it, but I'm already quite too old to do that. Okay. Yeah. So there's that. Okay. And the last question: is there any kind of golden rule for a cosplayer? Golden rule is to have fun when you do that, I would say. The second, well, silver rule is to choose a cosplay that fits your body type, which I think is quite often overlooked. And I also did cosplays that didn't fit me, so I did like heroic characters that are supposed to be really, really tall, and I'm not particularly tall, so that's a silver rule that can be ignored if you're really, really having fun. So yeah, there's that. Thank you very much. Kapanen deviņā prasa Morgai, kas tas ir? Oskars? Tas ir Oskars. Nē, gribējām pieteikties Oskaram, bet nozaudējām pieteikumu lapu. Aha. Nē, es tikai aizspriedumains. Es? Aizspriedumains. Un kad tev piedāvā aiziet uz zilo austeri, sāki raudāt, ka līdz rītausmai neizdzīvosi. Un tur esot asinsaucēji. Nu jā,
100 grami 10 eiro. Pie tam ūdens. Arī taisnība. So, could you please tell me, what are you cosplaying? I'm cosplaying Bianca Del Rio. She is a RuPaul Drag Race Season 6 winner. Yeah, winner. Okay, so how long you have been cosplaying? I've been cosplaying since 2011. So that means 7 years. Yeah, Wow, 7 years. That's a lot. How long did it took for you to make this costume? I don't know, I guess about 3 weeks or 2.5, something like that. I should check my Instagram feed for that. This might be not a very popular question, but is there any character you wouldn't want to cosplay at all? I don't know. I have never thought about that. I could find it some, but I don't know now. It's a very hard question. Okay. And the last question is, do you have some kind of golden rule for every young and other cosplayers? Don't be afraid to do mistakes. Try, and try. If you fail, try again, and don't give up. The worst thing in cosplay and in life is with fear of failing something new that you're doing, because if you're not afraid to fail, you make everything more courageously, and then you learn faster and learn new stuff and make great things like I do. Pastāstiet vairāk par savu tēlu. Jā, es šodien cosplayoju Carmilu no Vampire Hunter D. Tā ir diezgan 90. animācijas tā kā filma. Very strong words for a done peel. Carmila būtībā ir Drakulas kādreizējā sieva, visu vampīru karaliene. Viņa tika nodēvēta par asiņaino karalieni, tā kā, tāpēc es arī esmu attiecīgi visasinīs. Vai ir kāds tēls, kuru jūs nekad negribētu cosplayot? Īstenībā nenāk pat prātā neviens tāds. Nē, es par to pat domājusi. Es domāju, ka varbūt pilnīgi visas bruņas nebūtu mans tēls, jo es esmu maza pēc auguma, līdz ar to es nelabi izskatītos. Bet nav konkrēts tēls, drīzāk dizains būtu tāds, ko es netaisītu pat. Kāds būtu tāds zelta likums, ko jūs ieteiktu katram, kurš gribētu sākt cosplayot? Apdomājiet visu no A līdz Z, pirms jūs uzsākat kaut ko. Visu kārtīgi izdomājiet, pirms jūs tiešām ejat pirkt un sākat taisīt, vai jūs tiešām varat izdarīt visu, kas ir nepieciešams, lai tas tērps beigās izskatītos kvalitatīvi un labi uz jums arī. I see. Stop! Tak runājot ar migrēnu, tas ir miražs, ka intervijas būs angliski. Tak subtitri ir. Tu idiots esi! Bet subtitri! Idiots! Idiots! Bet es skatos tikai ar subtitriem. Gaume arī ko tam līdzīgu teica, pirms nolec no tilta uzzināt, ka noskaties Juriju un Ais. Necenzē to versiju. Man cepetes jāizņem no krāsnes. Tā, kas šim tālāk? Tātad, redzu, ka jums ir savs stends, un tur jūs vairāk pastāstīt par to, ko jūs darat šeit. Es esmu komiksu mākslinieks, ilustrētājs, arī videospēlēm veidoju dizainus. Tas ir mans ikdienas darbs, kā es pelnu iztiku. Un šobrīd Comic-Conā iespēja ir mazliet piepelnīties, pārdodot savus darbus. Cik daudz komiksus jūs esat izveidojis? Grūti pateikt, tāpēc man ir bijuši ļoti daudz klienti. Citiem klientiem es veidoju tikai vāku ilustrācijas, dažiem es veidoju filmu stāstus. Grūti jau saskaitīt. Jā, bet pašam kāds paši stāsts un ilustrācijas? Paši stāsti man ir daži, un tos pat izpirka, tos mazos komiksus, kurai stāsts ir manis sarakstīts. Bet primāri es vairāk ilustrēju citu cilvēku sarakstītus stāstus. Jā. Kāds ir varbūt mīļākais žanrs, kurā zīmēt? Nevis pat ne manga vai anime, bet drīzāk kāda stila stāstus gribas? Teiksim, vairāk uz šausmu žanru ir tipiskais, jo mans stils vairāk, kā jau var redzēt pēc banera, atbilst tam tieši. Jā. Bet arī gribu kādreiz pamēģināt bērnu stāstus, kas ir mazliet tā piemīlīgāka tipa. Bet primāri man arī nolīgst vairāk uz tādu ļoti nopietnu un tumšu stāstu ilustrēšanu. Un cik sen jūs jau strādājat pie ilustrēšanas?
Profesionāli es strādāju šobrīd gadu, bet tā ik pa laikam kā hobijs, pirms tam tas bija apmēram 5 gadus. Paldies jums! Pēdējā, kas tikko bija, tātad Gandalfs ir jūsu īpašā loma, ko jūs cosplayējat? Nu, teiksim tā ir mana pirmā loma, un tā kā šodien daudzi mani draugi izdomāja arī piedalīties cosplayā ar Lord of the Rings varoņiem, tāpēc arī es izdomāju, ka piedalīšos kopā ar tiem, kā es droši vien redzēt vai neredzēt. Es vienkārši tādas epizodes piedalos. Skaidrs. Ir kāds tās, ko jūs vēl gribētu, vai tieši negribētu cosplayot? Nu, pat nezinu, ir ļoti daudz tēlu, ko es gribu. Piemēram, pat tā no galas uzreiz nepateikšu, jo galu ļoti daudz tagad pārāk daudz domu. Nu, droši vien Ghostbusters. Jā, jo tas ir tas, ko es šeit vēl neesmu redzējis un ko gribētu redzēt. Ja runāt par to, ko negribu, tad, nezinu, varbūt to pašu Naruto nekādu. Skaidrs, labi. Un cik ilgi jums tas prasīja uztaisīt šādu tērpu? Principā nepārāk ilgi, jo šeit galvenais ir uztaisīt pašu terpu, pārējais viss šo var iegādāties, piemēram, kaut kā tādu. Terpu uztaisīt prasīja ap nedēļu. Aptuveni. Bet pārējo visu iegādāties, atrast, sameklēt, tas prasa ilgu laiku, tas nav darbs. Tā ir vairāk tā kā meklēšana. Paldies par interviju. Sveiki! Čau! Perlāts un Jack Sparrows. Captain! Kapteinis, jā. Tagad man ir maziņš jautājums. Kāpēc tieši šie tēli? Patiesībā man Jack Sparrow ir viens no maniem mīļākajiem varoņiem. Un, patiesībā man tie visi filmi par pirāti man kaut kādi patīk, bet man ne visi filmi patīk. Un Jack Sparrow ir tāds mans mīļākais varonis. Es nezinu, viņš ir tik interesants un tāds epatāžs. Un, to ir arī, piemēram, arī taisot šo te kostīmu ir ļoti daudz detaļas un ir interesanti, ka viņam ir kaut kādas arī tādas sīkas detaļas un parasti cilvēki to nepamana. Un tāpēc man tas bija ļoti interesanti uztaisīt un arī tā kā kaut kā, kā ar grūtībām kaut kā, ka tas nebija viegli. Jā, labi. Un tev? Tur grūti runāt. Jā, drusku grūti, tāpēc tā. Man patīk, kāpēc es izvēlējos pedofīlu, jo populārs ļoti bija internetā, un man liekas, ka pie maniem atnāks ļoti daudz cilvēku fotografēties, un man būs ļoti labi, un citiem būs ļoti jautri skatīties uz mani. Jā. Tā kā tas mem. Jā. Jautājums, vai ir kāds tās, ko es negribētu cosplayot vai par kādu pārģērbties izvēlu? Vispār? Jā. Tas ir tāds ļoti grūts jautājums patiesībā. Es domāju, ka pat ir tādi varoņi, nezinu, ka kādi bruninieki, kuriem ir tevi ļoti tas viss masīva. Man patiesībā man tādas lietas nepatīk. Varbūt transformeri, man nepatīk transformeri. Man grūti pateikt, jo man nebija tādu varoņu, kuriem man nepatīk. Nē, es domāju, ka nav tādu. Labi. Kādu ieteikumu, ko es ieteiktu kādam darīt, ka viņš sāk cosplayot? Kas būs galvenais? Vispār man ir tāds ieteikums, jo es katru savu darbu, es sāku internetu meklēt kaut kādus tutoriālus, kaut kādas palīdzības, kaut ko vispār meklēt, kā ko uztaisīt, un tas ļoti palīdz, jo, piemēram, arī pat šito te parūku es uztaisīju skatoties YouTube, ka viena meitene taisīja, un tas man ļoti palīdzēja. Piemēram, es ne ļoti labi protu izgrieznies taisīt, es to visu pašu uztaisīju galīgi, to visu tur darbojas šeit arī pat, ka iztaisa audums, tas viss ir, ka drēbē. Un, piemēram, es internetu speciāli nopirku, un, manuprāt, vienkārši, ja tu saproti, ka tev kaut kas nepadodas, labāk tieši nopirkt kaut ko vai pajautāt palīdzību, kaut ko tādu tipu, lai
uztaisīt to labāk. Un tas ir tāds mana ieteikums, piemēram, vispirms kaut kā uzzināt par to varoņi un vispirms pameklēt un, nezinu, kādu mēnesi vienkārši padomāt, kā tu ko taisīs. Jā. Es domāju, ka vēl var palīdzēt kaut kādi veci cosplayeri, kuri var arī ieteikt tev kaut ko taisīt. Un, ja tu esi jaunais pie cosplaya, jā, varbūt tur uzrakstīt kaut kā Facebookā, tu vari man palīdzēt un tev varbūt palīdzēs. Jā. Labi, meitenes, paldies par interviju. Ai, kā atceros, kā šeit idiotu klubiņu šamēja nospēlēja. Aha, atpakaļ. Jautājums bija sastādīts troļu variantā. Tev bija viens elementārs uzdevums – izlasīt sasodītos jautājumus. Nekas, tikām tāpat gala, esmu profesionālis dīvaini. Kā jau visur, Malevičs tevi apskaustu. Jā, nav ideāli. Taču starp Overwatch un Ečī kaut kas man jādara. Dators neko citu nevelk. CSGO, Half-Life, paga. Tu gribi teikt, tu ņemies ar šo visu, lai aizpildītu starpmaču periodus? Principā, jā. Dzirdēji? Tā bija loģika. Šamalans pat blakām nestāv. Kāpēc mobilās spēles nav tik populāras? 30% no visu tirgus ir mobilās spēles. Zem 30% ir konsoles un 40% ir datorspēles. Es neteiktu, ka 30% no visu tirgus ir nepopulārs. Un ko jūs atrodat līdzekļus, lai investētu, lai vispār veidot šīs spēles? Parasti cilvēki investē savu laiku un savu kaut kādu nopelnīto naudu. Latvijā pagaidām atrast investīcijas spēlei, es teiktu gandrīz nereāls. Pats esmu meklējis, runājis ar ļoti daudziem, vairākiem 10 investoru, un beigās tas, kas investēja manā spēlē, bija es pats. Tādas arī pārsvarā notiek Latvijā. Bet es ceru, ka tas mainīsies ar laiku, mums būs kaut kādi veiksmīgi spēļu projekti un cilvēki paši nāks un investēs spēlēs naudu. Labi, paldies par interviju. Sirdsapziņa tā dīvaini uzvedas. Laikam tomēr vajadzēja piedalīties un nekas. Aizmirsu galīgi. Gribu izteikt lielu paldies Anime Forums LV iemītniekiem Menestrels, Kitsune Chan, Miraž par drosmi piedalīties šajā video tapšanā, kā arī cilvēkiem, kas piekrita atbildēt mums, jo kurš ar veselo saprātu piekritīs piedalīties iekš kā tāda. Paldies par to, ka esat traki un paliekat tādi, jo savādāk geek pasaule nebūtu, vai pat būtu sasodīti garlaicīga. Un vispār, katrs mākslinieks pa savam ir traks. Paldies jums! Kā viens mirāžai. Jūs šim talantam pajautājat, kas notika ar Anime Shop video? Nekas nenotika. Izdzēs nepatika. Gribētāji var noklausīties. So, how's your business going right now? For now, I'm pretty satisfied. This is my, I think, third visit during Unicon summer. And it's a really nice and well-organized show. Okay. And also, there's one question I was asked to ask you. Why there are so many figurines which have to be pre-ordered? Because this is the policy of the producers of these figurines. We cannot anything with it because once we asked them to maybe to change it, they said no, we don't have it in stock, so we need to
we need to order it somewhere else, so you need to pre-order. So this is not our fault. Okay, so it was just interesting for the people.